Dāņu karavīri savai nometnei devuši nosaukumu Valdemārs. Te viņi uzturēsies nākamos 4 mēnešus. Pēc tam pienākumus pārņems Zviedrija. Tā abu valstu karavīri turpmākos gadus pārmaiņus dalīs atbildību par nometni. Es ceru, ka mums ļaus šeit izmēģināt ieročus. Raķetes ir diezgan dārgas, taču tas noteikti uzlabot mūsu apmācību. Garāžās izvietotas arī spēcīgas kaujas mašīnas, ko dāņi atveduši līdzi. Mūsu drošība sākas šeit, no Baltijas robežas. Kāpēc? Tāpēc, ka krievi šeit izrāda agresiju, kas padara to par NATO alianses galveno draudu austrumu flangā. Dāņu žurnālists bataljona komandierim jautā. Jūs domājat, ka krievi respektēs tankus? Noteikti. Šie ir vismodernākie tanku veidi joprojām. Šī ir pavisam jauna pulsa sistēma, ko arī atvedām. Tā ir daļa no mūsu raķiešu palaišanas komplekta. Dānijas karavīri jau iepriekš ir dienējuši ādažos. Līdz šim dāņu kontingents bija sauzemes spēku mehanizētās kainieku brigādes sastāvā. Tagad to integrē NATO daudznacionālajā brigādē Latvijā, kas savukārt pakļauta NATO daudznacionālās divīzijas štābam Ziemeļi. Mans uzdevums ir būt šeit un atbilstoši savām spējām darboties kopā ar NATO sabiedrotajiem, lai Krievija pat neiedomātos domāt par uzbrukumu Baltijas zonā. Manuprāt, mēs nedrīkstam būt naivi un cerēt, ka tas nenotiks. Tas būtu nepareizi. Dānijas pievienošanās būtiski stiprinās jauno NATO daudznacionālo brigādi, kuras uzdevums nekavējoties reaģēt uz jebkādu apdraudējumu. Brigāde pilnu kaujas gatavību sasniegs līdz 2026. Gadam, un tajā būs vairāk nekā 3,5 tūkstoši karavīru. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.